Mākslīgais intelekts, biržas uzņēmumu prezentācijas, investoru pieredzes stāsti un tīklošanās ar Latvijas investoriem. Tas viss Investoru kluba konferencē 4. novembrī Jūrmalā. Vairāk informāciju meklē investoruklubs.lv sadaļā pasākumi. Investoru kluba podkāsts. Investē, un esi viens no mums. Labdien! Esiet sveicināti Investoru kluba podkāstā. Mani sauc Kaspars Pēcnieks, esmu Investoru kluba izpildirektors. Šajā podkāstā mēs runājam par investīcijām. Par investīcijām runājam ar biržās kotētu uzņēmumu vadītājiem, investīciju jomas profesionāļiem un investoriem, un jebkuru citu cilvēku, kuram ir ko teikt par investīcijām. Kā vienmēr, pirms sākam sarunu, man jāpasaka atruna, ka nekas šajā epizodē runātais pieminētais nav jāuztver kā investīciju rekomendācija vai ieteikums. Katrs pats domājam ar savām galvām un prātīgi izlemjam, pirms veicam vai neveicam kādus lēmumus. Šodien podkāstā pie manis ciemos ir Kristofs Petersons. Sveiks, Kristof! Čau! Čau! Pasaki lūdzu mazliet vairāk par sevi, jo es zinu, es nosaucu tavu vārdu uzvaru, to es zinu, bet ļoti daudz lietas dari. Un viena no tām ir, tu esi privātais investors, es tā atļaušos tevi nosaukt, bet pamatlietas, ikdiena ir kaut kas cits, varbūt pastāst vairāk par sevi. Tie, kas mūsu klausītāji, skatītāji vēl tevi nezina. Es mēģināšu to īso variantu. Nākamgad es svinēšu apaļu jubileju, 30 gadi, kopš es esmu saistīts ar mēdījiem. Tātad kopš 94. gada, kad man bija tikai 12 gadi, es sāku ļoti agri žurnālistikā un mēdījos. Ko 12 gados var darīt? Bērns televīzijā, protams, ka taisīt bērnu raidījumu, neko citu. Neko citu jau tev nedod sākumā. Nu, un tad lēnā garā es tiku līdz ziņām un faktiski visu caur to studiju laiku bija žurnālistika, strādāja arī Latvijas televīzijā, Panorāmā, vienu brīdi bija arī vecākais ekonomikas korespondents. Tas bija krīzes laikā, 2008-2009, kad bija Eiropas komisija, valūtas fonds, viss šeit. Mums kaut kā bija jāsadarbojās te visiem. Pirms apmēram ap to laiku faktiski arī tādu aktīvo karjeru žurnālistikā es pabeidzu un aizgāju vairāk uz tādu komentējošo žanru, jo žurnālistika un komentēšana ir divas dažādas tēmas. Ja? Viena ir piesieti kaut kādiem nosacījumiem, noteikumiem, kur tev objektīva informācija ir jāpauž. Un tad, kad tu esi apmēram ieguvis kaut kādu zināšanu bāzi un arī tev ir kaut kāda autoritāte sabiedrībā, tad tu vari sākt vairāk tā kā komentēt un izteikt savus viedokļus un mazliet varbūt virzīt vairāk tos procesus. Un tas ir bijis tas, kas kaut kā 2010. gada tad ir sācies. Bet es vienmēr esmu, es varētu teikt tā, no kaut kā 2004. gada vai varbūt pat agrāk ļoti bijis par ekonomiku, biznesu un tādām tēmām tieši žurnālistikā. Un tur jāsaka, varbūt paldies ir Sarmītai Ēlertei, kur tad, kad strādāja laikrakstā Diena, mani ielika biznesā un lietišķajā dienā veidot saturu. Un faktiski tad lēnā garā es ar to biznesa pasauli saugu un arī tā skaitā ar investīciju pasauli un tā. Tā nebija speciāli tā noslēdz, ka jāiet pašam tā bija laimīga apstākļa. Es nekur neesmu mācījies par ekonomiku un tā, bet man liekas, ka es varbūt esmu Latvijā viens no ļoti retajiem, kurš, piemēram, katru dienu Financial Times lasa no vāka līdz vākam, vai Wall Street Journal. Bet tas jau ir ko angliski mental, jau tur kaut kas jau nav labi vairs. Jā. Bet es to nevaru noliekt, esmu traks uz biznesa ziņām. Jā. Un ko šobrīd nodarbojies? Jā, šobrīd man ir raidījums, tāds raidieraksts, pat grūti pateikt īsumā, kas tas tāds ir. Katrs viņu sauc kā grib, un es arī ļauju Mediāna. 2,5 gadus jau ēterā ir TV4 un arī Spotify un YouTube. Un katru nedēļu stāstam par biznesu, par uzņēmējdarbību, par ekonomiku, par finanšu pasauli. Par finanšu pasauli gan mazāk jāatzīst, tur mums nav
nav varbūt tāda ne kapacitāte, bet es arī saprotu, un es redzu, ka tas lauks jau kaut kādā ziņā ir aizņemts. Jūs īstenībā ļoti daudz labu lietu darat tajā laukā, un nevarētu teikt, ka tāda tieši konkrēta ziņu ļoti pietrūktu par finanšu pasauli. Tā nav īsti. Bet tieši par ekonomiku uzņēmēju darbību pietrūkst, un man liekas, tas, kas ir tā lielā problēma, ir, ka mēdī par uzņēmējiem bieži vien, ko es saku, runā tā kā no tiesu zālēm. Nu, tā kā tad, ja rāda uzņēmēji, kaut kur viņš parādīts ir tiesu zālē, par uzņēmēju stāst, ja viņš algas nav samaksājis laikā, nodokļus nav samaksājis, nu, tad stāst par uzņēmējiem. Nu viņš jau uzņēmējs. Jā. Tad visā, zin tā. Jā, un līdz ar to mums arī tas ir tas, ko es gribu mainīt. Es gribu, lai tam uzņēmējiem ir tā autoritāte, tas imidžs labais un vispārējais, jo viņi dara ļoti labas lietas. Pat es viņu uztur šo valsti, būsim godīgi. Jā, bet zinu vēl citas lietas, bet par to vēl pie šī paša paliekot, tu redzi līdzīgus arī uzskats vai tendences arī kaimiņu valstīs, vai tas ir tāda latviešu īpatnība? Tad tieši par uzņēmējiem? Nu jā, ka tas tēls? Jā. Es varētu teikt tā, ka ir atšķirība. Ir atšķirība un varbūt neliela. Mums varbūt ar lietuviešiem ir tādas varbūt kopīgākas iezīmes vairāk, jo tur arī notika tādas visādas privatizācijas un schēmošanas un tā tālāk. Un, ja tu, piemēram, zinām arī no vēstures, kā, piemēram, tas pats, kā Maksimas īpašnieki, tika pie kapitāla un tā tālāk, tur visāds leģendas klīst, un gan jau varēs dzirdējis. Un kas vēl, teiksim, Igaunijā tas ceļš mazliet citādāk gāja. Viņiem bija līdz vienam brīdim, kad, teiksim, bija 98, 99. gads, kad bija Marta Lāra valdība, kad viņi īstenībā ļoti skarbi sāka vērsties pret visām schēmām un tā tālāk. Un viņi ļoti ātri īstenībā varēja izskaust tos oligarhijas iedīgļus un nepieļaut. Jo īstenībā tur bija tā, ka es pats esmu bijis klāt, es tur nopietni varu izstāstīt, ka savulaik, kad bija vēlēšanas 2000. Gads, tas bija, es sekoju līdzi Edgaram Savisāram, viņš bija centra partijas, tāds vecais politiķis, vecā raudas politiķis. Un tas bija tas laiks, kad viņš gribēja tikt valdībā par premjeru, un viņi braukāja apkārt no tur vienas vietas uz otru, viņam bija tāda atpūtas pauzīte, un mēs ar kameru nejauši vienkārši iegājām viņam līdzi, kur laikam mums nevajadzēja iet, tur bija tāda telpa ar uzņēmējiem. Un viņš apsēdās tādā krēslā, un mūs tā kā nelaida iekšā, bet vēl tās durvis nebija aizvērtas, un tie uzņēmēji gāja iekšā, un es godu vārds redzēju to skatu, kā viņa tāds liels gredzens bija, kā notupjās uzņēmējs priekšā un noskūpst gredzens Savisāram. Es tajā brīdī es biju šokā, mēs nofilmējām to, un tajā brīdī arī aizvērās tās durvis, tas bija vienkārši izcils kadrs. Un tur bija tas, nevarētu teikt, ka tur bija arī viss ļoti viegli, bet kaut kādā ziņā tur ļoti sakrita tas, ka valdība, tā kopējā valdošā elite un arī tie uzņēmēji, kas bija, viņi bija rietumniecisku tādu domāšanu un ievirzi, un viņi ļoti ātri tika no tā, tik tajā skandināviskajā daļā. Tā es to teiktu. Jā, es kāpēc šo jautāju, ka tas jau laikam vairākas reizes podkāstos minējis to analītiķi Matijas Valanderu, kas ir Enlight Research, kur mēs viņam mūsu konferencē kāds klausītājs, bet skatītājs pajautāja jautājumu, ar ko atšķirās Baltijas valstu investori, un viņa tā atbild bija tāda, ka iedod Igauņu IPO, viņš dod, kā karstu bulciņu, visu apēdīs. Iedod latvietim latviešu IPO, tad uzreiz ir tāds, jāskatās, kur te mani mēģinās apvest ap stūri, kur tur kādi zemūdens akmeņi. Kāpēc jūs vispār tā esat to IPO? Tas nozīmē, ka varbūt jums nav finanšu stāvoklis tik labs, varbūt. Kāpēc jūs negājāt obligācijas? Kāpēc jūs bankā negājāt? Priekš kā jums vajag to investoru naudu? Un īstenībā tie ir tie jautājumi, ko es arī patās, mums te pasākumi ir bijuši, tie, kas tur biržā, tur mēs ierakstām 10. oktobrī, bet APF Holdings tagad iet biržā, un mums bija arī pasākums ar viņiem kopā, un īstenībā šie bija jautājumi arī, kas izskanēja.
Un trešais stāsts bija par lietuviešiem, un tur esot atbilde tāda, ka mums vispār neinteresē Lietuva, vienkārši nopirksim Facebook un Microsoft akcijas. Bet labi, atgriežos atpakaļ. Ļoti interesants stāsts, ļoti vērtīgi, paldies. Un, tas daudz ko iezīmēs ar par to investīciju stāstu. Tā kā man tad sanāk ļoti daudz ar igauņu kolēģiem runāt, un mēs tas kaut kādas interesantās vai lietas atklājās sarunās, ja, un tad mēs saprotam, ka varbūt kaut kur arī, es nezinu, var kaut kā pēc tam to komentēt, reflektēt vai nē, es ar kolēģi tur kārtīgi reizi tiekoties, tur Tallinā ēdot kādas vakariņas, mēs parunājam kaut ko un saprotam reliģijā, saprotam to, ka viņiem, reliģija ir krietni mazāk nekā mums, un kad attiecīgi mēs esam iespējams konservatīvāki daudzās lietās nekā Igaunijā, kur, pieņemsim, viņš saka, teiks, tur bērēs vai kāzās, tur vairs jā, viņi ir tādi vairāk skandināviski, jo Skandināvija arī tieši tas pats, viņi nav tik ļoti uz reliģiju, viņi tādas sekulārākas, tās visas pasākums. Tā kā jā, es teiktu, varbūt tas ir, un otrs, kas man liekas, ka tur ir viņiem ļoti paveicies ar līderību savā laikā. Tagad varbūt netik ļoti, bet savā laikā bija līderība, un tas arī ir viens interesants stāsts, ko es no savā praksē esmu pieredzējis. Savulaik, kad es strādāju laikrakstā Diena, es biju Igaunijas korespondents, un es ietrāpījos tajā brīdī, kad viņiem bija prezidents Lenards Merī. Un tas stāsts ir tāds, ka tika izsaukta prese uz Kadriorgu pili, un mēs tur tā kā ieradāmies, un arī starptautiskie žurnālisti bija, un Lenards Merī, viņš iznāk, ka tā kā priekšā viņš saka, es tagad esmu saicinājis visus akadēmiķus un speciālistus mūsu lielākos valsts un tā tālāk. Mēs tagad iesim šajā telpā iekšā, mēs aizslēgsim durvis, un mēs reāli nenāksim ātrāk ārā, kamēr mēs neizdomāsim, kas Igaunija būs pēc 20 gadiem, uz ko mēs iesim. Toreiz viņi tur ņēmās 8 stundas, un tad iznāca ārā un paziņoja, ka un tas patiesībā ļoti daudz pārspīlējuši ir, bet es atceros ļoti precīzi, ka tas mērķis nebija ļoti ambiciozs. Viņi teica, mēs būsim pirmā valsts, līdera valsts IT jomā Ziemeļvalstīs. Viņi tā kā to uzsvar teica. Un tas, ko viņi izdarīja, viņi arī uztaisīja plānu B. Viņi nepateica tikai tā, kā mēs ierakstam skaistu dokumentu, bet viņi arī pateica, ko mēs darīsim. Viņi pateica, visi lēmumi, noteikumi, ministru kabineti, Rīgi, Kogu, tur parlamentu, tie dokumenti tiks visi caurskatīti caur IT prizmu. Tātad tas nozīmē, ka ja mēs pieņemam atkritumu apsaimniekošanas kaut kādu lēmumu, mēs skatīsimies, vai mēs varam vai nevaram tur iesaistīt kaut kā IT, kaut kādā veidā. Un sāka veidoties startup industrijas par un ap to visu. Viņiem labi noveicās ar Skype ļoti lielā mērā, kur tagad visi ir atpakaļ kā investori, un tā tālāk. Bet tā ziņā viņi ļoti mērķtiecīgi būvēja, un tagad arī satikos ar viņu IT lietu ministru, kurš tur ļoti kūrē visas tās viņu IT sistēmas, kas ir gan valsts līmenī, gan arī startups tur uzpasē, un lai būtu jauni vienredži un tā tālāk. Viņš arī ļoti daudz tā sakarā dara. Jā, un tad mēs kopīgi atcerējāmies šo stāstu, jo viņš ar tur bija klāt un kā tas Igaunijā viss sākās. Tā kā mums Latvijā nav cilvēku, kur ir orientēti uz nākotni. Mēs esam tādi, kas domā par šodienu un par pagātni. Mēs visu laiku piesaucam, kāpēc nevarētu investēt? Tāpēc, ka bija tā banka Baltija, tāpēc, ka bija tās privatizācijas. Mums tā vēsture nāk līdzi. Es ar Daigu Auziņu Malalksni runāju, viņa teica, labi, tagad jaunā paudze ir izaugusi tāda, kas varbūt nedomā par to. Bet tas nospiedošais vairākums, ja tas elektorāts, ir tāds, ko politiķiem liek visu laiku maisīties, mocīties, muļāties par to šodienu un pagātni. Viņi neļauj viņiem skatīties nākotnē. Mums nav tāda cilvēka, kas mūs var reāli iedvesmot uz kaut kādu nākotnes vīziju. Tas ir žēl. Jā. Ja jau es ticu tik tālu, tātad šī epizode tev bija interesanta. Pilno epizodi meklē investorklubs.lv sadaļā podcasts.